Nu tad vēlreiz. Skaties laukā pa logu, bet skaties mazliet augstāk. Tur debesīs. Tur ir ko redzēt. Gan tad, kad mēnesis spīd, gan nespīd, gan zvaigznes var saskaitīt. Un tur augšā ir ļoti daudz, un mēs te apakšā esam maz. Salīdzinot ar to, kas ir tur augšā. Šobrīd tas tā spoguļojās, ja? Ja dusmās kaut ko pateiksiet, varēt dabūt pērienu pēc 5 minūtēm, un katrs vārds nāk atpakaļ. Un tā jau arī cilvēki daba, ka viņš to, kas viņā sakrājies, mēģina izgāzt uz otru. Jā, jā, tā ir cilvēka daba. Padomājiet. Ja jums nav zināšanas, tad paklusējiet. Un lielai daļai no medicīnas nav nekādas sajēgas. Tad ir jāpaklusē. Bet lielai daļai arī no mīlestības nav nekādas sajāgas. Ko nozīmē mīlēt? Dot, nevis pieprasīt. Dot, nevis gaidīt atpakaļ. Gan tos labos vārdus, gan vienkārši, ja kaut ko gribas atdāvināt, iedot. Tad paliek tik labi. Šodien man bija tāda pārsteiguma. Es sagādāju pārsteigumu. Un man no tā pārsteiguma tik laba sirdi palika, ka es varēju cilvēkus iepriecināt. Nu jā, ar aprocu, kulonu. Dāvināt. Jā, man patīk dāvināt. Nu labi, ir patīkami saņemt arī dāvanas. Nu nenoliedz, cilvēks jau esmu. Nu latvietiem jau tā kā vairāk patīk dot nekā ņemt. Jā, viņas jau tādas lepnākas ir. Nu droši vien, ka jāmainās. Jāmāk arī saņemt un novērtēt saņemto. Ir ļoti daudzās dzimtās ļoti spēcīga gēna un laba veselība. Bet, ja jaunā paaudze, to es salaišu grīstē ar kaitīgiem ieradumiem, ar maskustīgu dzīvesveidu, tad senči arī tur vairs neko nevar līdzēt. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc ir tā, kā ir šodien. Šis ir arī pārbaudījuma laiks. Ko tad mēs esam pelnījuši? Mēs esam pelnījuši kādu valdību? Tādi, kas visiem grib būt labi? Tad jau mēs pašam tādi esam, bet tas jau nav iespējams. Nekad nav iespējams visiem būt labi. Un vai visi ir labi? Vai visi prot darīt labus darbus? Vai jābūt labiem pret tiem, kas citiem dara pāri? Var jābūt labiem pret varmākām, zagļiem un blēžiem? No noteikti jau ne. Viņus ir jānoliek vietām. Man jau no bērnības ir tāds dumpinieks gars. Es nevarēju paciest, ka kādam dara pāri. Un es skolā nebūtu nebija tā dižākā augumā, bet tā muti man bija liela. Un bija tas gads, 65. Kad klasē daži laba meitene, uzbruka vājākai. Labi, viņa varbūt nebija pēc lieluma vājākā, bet viņai sāpēja. Un es netiku dižu augumā viņai stāvēju. Un kas tad notika? Klases puiks man tā gadā ievēlēja par klases vecāko. Jau man bija duša. Es dalos ar jums savā dušā. Jā, arī man šodien ir duša pateikt patiesību. Un ja kādam, kas nepatīk, lai manī neklausās, bet es jūs mīlu, jo lielākā daļa, jūs esat tāda paša kā es. Drosmi, lūdzu, dalos. Nestāviet klusu. Neļaujiet pārdarīt vājākam un neļaujiet pārdarīt tiem, kam šodien brūk virsū. Agresija ir no tiem cilvēkiem, kas paši ir nobijušies un kas ir zaķi pastāvs. Tata liela duša ar dūrēm, pret neaizsargāto, pret pārdevēju, pret apsargu, pret pilnīgi nevainīgiem mediķiem, kas glāb cilvēku dzīvības. Mums ir jāciena tādi cilvēki, kas godprātīgi dara savu darbu, un jebkurš darbs ir godājams. Mīļie arī apkopējas darbs ar godājums. Un nekas, tas ir darbs.
Kauns ir tikai melot un zagt. Jebkurš darbiņš ir jādara ar prieku. Un šī čīkstēšana un pīkstēšana būs jāizbeidz. Tā jums nedara labu. Un tas muļķīgais teiciens, a kāpēc man? Nu, lūdzu, nesakiet tā. Ģimenei visu dara kopā. Valstī arī vienam otru ir jāatbalsta, ja jūs gribat, lai šī valsts vēl pastāv. Un taisni tāpēc, ka nāk gan 11., gan 18. novembris, kas mums ir ļoti svarīgi datumi. Padomājiet, kam mēs esam parādā. Tie, kas ir nolikuši galvas, tie, kas ir atstājuši savus kauliņus Sibīrijā, arī tie ir daļa no mums. Un viņiem tiešām ir kauns. Ja nebūtu viņi, nebūtu Latvijas tādas, kāda viņa ir šodien. Bet mēs to Latviju varam darīt labāku. Jo mēs paši varam kļūt labāki. Mīlošāki, tad stiprāki, jo mīlestība dod spēku. Naids atņem enerģiju. Un jūsos ir iekšā šī mīlestība. Vienam pret otru sakiet, dodiet sev iespēju dzīvot savādākā valstī. Un es jums ļoti ticu. Esmu blakām ar jums. Un mums izdosies, ja mēs esam vairākums. Atā.